Tātad jau šeit, Izrēlā, ir zināmas bažas un kritika. Jaki, ko tas varētu nozīmēt Ābrahāma vienošanām? Šeit Saūda-Arābija pievienojas jaunai aizsardzības aliansei. Ko tas tad varētu nozīmēt Izrēlai? Tātad, ko mēs redzam, būtībā ir jauni tuvie austrumi, nevis kaut kas tāds, kas ne tāda jaunā kārtība, kādu Izrēla cerēja redzēt pēc visiem kariem, ko tā ir izcīnījusi. Un tas, ko mēs redzam, ir tāds sastāvs, kas atbild uz Amerikas Savienoto Valstu bažām, jo Amerikas Savienotās Valstis nespēja aizsargāt Saūda-Arābiju. Un mēs redzam, ka Saūda-Arābija zina, ka draudi no Irāņiem ir tūlītēji. Viņi nevar pilnībā paļauties uz amerikāņiem, lai viņus aizsargātu. Tāpēc viņi veido kaut kādu asi. Un tas ir arī atbildes solis izrēliešiem un bailēm no Izraēlas. Īpaši, kad mēs redzam Turciju, bet arī Pakistānu, viņi redz izrēliešu milzīgās spējas. Ir lielas bailes no Izraēlas. Un es domāju, ka tas ir arī atbildes solis izrēliešiem. Bet dienas beigās es to drīzāk redzētu kā ekonomisku fórumu vai asi, nevis militāru ziņā. Un Ariels jau minēja, ka saudieši uzbruka hutieši, un pakistānieši vai turki neko nedarīja šajā sakarā. Bet viņi jau domā par visdažādākajiem maršrutiem, ekonomiskajiem maršrutiem, kas apies vai pārvietosies. Un Turcija par to domā. Sīrija ir tur. Nav šaubu, ka Saūda-Arābija ir tur. Tātad, kā tu pareizi minēji, Nikola, Ābrahāma vienošanās paplašināšana. Un tas bez šaubām grauj Ābrahāma vienošanos. Jo, kad mēs redzam Saūda-Arābijas tuvināšanos gan ar Turciju, gan ar Pakistānu, tas nozīmē neizbēgami atšķirību vai attālināšanos no Izraēlas. Tātad, Owen, uz ko Izraēlai šobrīd būtu jāfokusējās? Ja Saūda-Arābija varētu nebūt apsverama, Izraēlai joprojām ir attiecības, kuras tā var attīstīt. Un raugoties uz to, kā Saūda-Arābija veido saiknes ar Turciju un Pakistānu, vai šobrīd ir kāda alianse, kuru Izraēla varētu stiprināt, lai tā būtu kā pretspēks, tā teikt? Izraēlai būtu jādara viss iespējamais, visos virzienos tuvajos austrumos, lai veidotu alianses un attiecības, Nikolē. Tā ir bijusi atbilde kopš Izraēlas valsts dibināšanas, un tā joprojām ir atbilde arī šodien. Tur, kur ir kaut nelielas iespējas, Izraēlai vajadzētu klauvēt pie šīm durvīm, sniegt roku un censties veidot attiecības. Apvienotie Arābu Emirāti un Bahreina ir acīm redzami panākumi, un mēs esam redzējuši, ka tie patiešām iztur laika pārbaudi, tostarp un īpaši Irākas kara laikā. Kas attiecās uz šo, paskaties deklarācijā un formulējumā ir acīm redzams atsauces uz NATO. Tā uzbrukums vienam ir uzbrukums visiem. Bet paskaties uz atšķirībām. NATO tika izveidota 1947. gadā pēc Otrā pasaules kara ar vienu ļoti spēcīgu valsti, topošo lielvaru, Amerikas Savienotajām valstīm, un Eiropu, kas būtībā bija izpostīta, nebija aizdomu. Un visā NATO 80 gadu vēsturē parasti nav bijušas situācijas, kurās dažādām valstīm būtu būtiski atšķirīgas intereses pareizi savā darbības jomā. Un tāpēc NATO ir alianse. Atkal, skatoties uz NATO vēsturi kopumā, mēs varam atrast problēmas šur un tur, īpaši pēdējos gados. Bet kopumā tās vēsturē alianse darbojusies, funkcionējusi un bijusi veiksmīga. Šeit ir 3 valstis ar 3 ļoti atšķirīgiem mērķiem, īpaši Saūda-Arābija un Turcija. Katra no tām sevi uzskata par reģionālo lielvaru. Viņiem noteikti nāksies saskarties konfliktos noteiktās jomās, īpaši tuvajos austrumos, kur bieži netrūks nestabilitātes zona. Es domāju, kā Jaki teica, šī ir šo valstu un citu, kas varētu tām pievienoties, vēlme. Un vēlmes izpausme mēģināt sadarboties, lai atrisinātu domstarpības, necīnoties savā starpā, izmantojot starpniekspēkus. Tas varētu būt labi daudziem cilvēkiem, kas dzīvo šajā reģionā, neatkarīgi no tā, vai tas ir labi Izraēlai. Tas varētu būt labi no humanitārā viedokļa, ja tas nāk par labu daudziem šajā reģionā. Bet vai ir iemesli aizdomām, ka tas neizturēs laika pārbaudi? Tikai tāpēc, ka katrai no šīm valstīm ir savas ambīcijas un savi mērķi, kas nevienmēr būs savstarpēji saskaņoti. Noteikti vienmēr ir svarīgi turpināt sekot līdzi notikumiem tuvajos austrumos. Owens Altmans, Jaki Dejans, paldies jums, ka bijāt kopā ar mums i24 News studijā.